esmu. Es strādāju Latenergo jau 8 gadus, strādāju vairumtirdzniecības funkcijā, un mans pamata darbs ir tirgus analīze un prognozu gatavošana. Tātad šodien mēs ar jums parunāsim par vienoto Baltijas ziemeļvalstu tirgu. Tad parunāsim, cik un kāda nozīme, cik liela nozīme ir hidroelektrostācijām, elektronis ražošana un tīpaši mūsu reģionā. Tad mēs skarsim nedaudz enerģijas tirgus dinamiku un tad noteikti jautājums, kas visiem ir interesants, tad par nākotnes prognozēm parunāsim arī. Tad šeit es jums piedāvāju tādu slaidu un tad apskatīties nedaudz uz pagatni, tad kur mēs bijām, kur mēs esam nonākuši. Tad nosacīti 2007. Gadu var uzskatīt par Baltijas elektronis tirgus sākuma punktu. Un 2007. Gadā eksploatācijā tika nodots starpsavienojums, kas savieno Igaunijas energosistēmu ar Somijas energosistēmu. Tādā veidā mēs dabojam piekļuvi pie liela elektronīdes tirgu, pie jau attīstīta elektronīdes tirgu un pie tirgu, kur bija kādu laiku atpakaļ arī zemāks cenu līmenis. Bet tajā brīdī vēl mūsu reģionā nebija atvertas Nord Pool tirdzniecības zonas, un kas Nord Pool ir tirgus operators. Tad laikam ejot starpsavienojumi attīstījās un 2014. Gadā eksploatācijā tika nodots otrais starpsavienojums starp Igauniju un Somiju. Tādā veidā kopēja starpsavienojuma jauda ar ziemeļu valstīm palika 1000 megavatstundu, un šī jauda jau bija daļai pietiekoša, lai mēs varētu kaut kādā ievērojamā apjomā importēt lēto enerģiju no ziemeļu valstīm. Laiks gāja uz priekšu, un tāds vēl nozīmīgs posms ir 2016. Gads, kad eksploatācijā tika nodoti vēl divi starpsavienojumi. Viens savienojums ir Nordbalts, kas savieno Lietuvas un Zviedrijas energosistēmu, un Litpol kabelis, kas savieno Lietuvas energosistēmu ar Polijas energosistēmu. Nākotnē no tādiem ievērojamiem projektiem būs otrā kārta Litpol kabelim, kas palielinās pieejamo jaudu par 500 megavatiem, un tad kopējā jauda uz Poliju būs 1000 megavatstundu. Un šeit mēs uz grafika redzam elektronis cenu statistiku Zviedrijā, Somijā un Latvijā. Un šī vertikāli punktēta līnija nozīmē to brīdi, kad eksploatācijā tika nodoti vēl divi starpsavienojumi ar Zviedriju un ar Poliju. Un kopš tā brīža mūsu cenas noteikti ir satuvinājušās, un kādu laiku mēs arī piedzīvojam ļoti tādu pozitīvu momentu no tā un to efektu, ka mēs pieslēdzāmies pie tomēr lētākas cenu zonas, un tad rezultāta mūsu cenas arī samazinājās. Bet kopā ar cenu līmeni, ziemeļvalstu cenu līmeni, mēs pārņēmām arī elektronis cenu svarstīgo raksturu, kas piemīt ziemeļvalstīm. Un kāpēc tad cenas ir un var būt tik svarstīgas, es jums paskaidrošu nedaudz vēlāk. Mēs dabojam piekļuvi pie kopējā ziemeļvalstu tirgā, pie ziemeļvalstu tirgus, un kas tad ar ko ir īpašs ziemeļvalstu tirgus? Ziemeļvalstu tirgus ir īpašs ar to, ka gandrīz puse, jeb 45% no elektrostāciju uzstādītas jaudas ir hidroelektrostācijas. Tātad, ja ir daudz ūdens,
cena iet uz leju, ja ūdens nav, kā bija pagājušajā gadā, tad cena iet uz augšu. Un kad hidroelektrostats, hidroenerģija, ja ūdens nav pieejami, nu tad nu, izšķiroša loma paliek fosilo elektrostaciju. Fosilajiem elektrostācijiem, kas ka kurināmo izmanto dabas gāzi jeb ogles. Atgriežoties nedaudz pagātnē, mēs ļoti labi atcerāmies, cik forša bija vasara pie mums, tā bija ar augsto gaisa temperatūru un visi noteikti daudz cilvēku to izbaudīja, bet kā tas izskatījās, tagad apskatīsimies otro pusi. Nu, šeit mēs varam redzēt, tās uz pirmas bildes, tā ir Reinas upe Vācijā, kur dēļ pazemināta ūdens līmeņa bija apgrūtināta ogļu transportēšana. Tātad šīs divas bildes ir, uz šīm bildēm ir viens tas pats ezers, kas atrodas Zviedrijā. Nu, mēs varam redzēt, ka tur bija tik saus, kā pilnīgi arī smilts palika saus. Tad uz šīs bildes ir kadreiz pilnūdeņaina upe Norvēģijā, kas baro rezervuārus, bet šogad tā izskatājās sekojoši. Un tad man vismiļākā bilde ir viens no hidroelektrostaciju rezervuāriem. Un tad mēs redzam, pareizi sāk nevis rezervuārs, bet tas ir apakšējais bievs elektrostacijai, un tad tur mēs varam redzēt, ka viss ir saus un sen nekāda elektroenerģija netika izstrādāta. Nu tad tā tas viss izskatās fotogrāfijas, bet tagad mēs apskatīsimies uz to, kas tad tas izskatās ciparos. Uz šī grafika mēs arī varam redzēt Ziemeļu valstu hidrorezervuāru aizpildījumu. Nu, mēs varam redzēt, ka šis ir grafiks par 18. gadu. Nu, mēs varam redzēt, ka gads sāks principā ar normālu aizpildījumu, tad uznāca augstumu Vilnes rezervuāru līmenis pret normu ir samazinājies. Tad iestājās pavasare paļļieb sniegu kūšana kalnos, un tad līmenis nedaudz ir pieaudzis. Un tad iestājās karsta un sausa vasara, kad pirmkārtam nebija lietus un nokrišņi, tad rezervori nepildījās, un otrais efekts ir ūdens iztvaikošana. Pie augstas temperatūras tā ir pastiprināta. Nu tad mēs arī, gads arī beidzās pie rezervora aizpildījuma līmeņa, kas ir zemāks par normu. Nu, principā, ļoti līdzīga situācija arī bija Daugavai, kur gads sākas ar principu pat ar pieteci, kas bija virs normas, bet no vasaras vidū mēs redzam, ka sarkana līkne iet ļoti, ļoti tuvu minimumu, un pat viena mēnesi, tas ir jūlijs, mums bija sasniegts jaunums pietecis minimums. Nu, jeb citiem vārdiem sakot, tik savs jūlijs Latvijā vēl nav bijis. No Daugavas pietecis viedokļa. Pa cik visu to iztrukstošo hidroelektrostaciju jaudu ir ar kaut ko jāizvieto, un tas stacijas mūsu reģionā ir gāzes un ogļu elektrostacijas. Nu, mēs arī varam ļoti labi redzēt, ka paaugstināts pieprasījums pēc fosilajiem energoresursiem atspuguļojās arī uz elektroenerģijas cenām. Tā zaļa līkne uz visiem grafikiem ir Ziemeļu valstu elektroenerģijas cena, un melnas līknes ir attiecīgas izejvielas. Un tad mēs arī varam redzēt to, ka periodā, kad ūdens bija mazāk, tad arī pastiprinājās korelācija starp elektroenerģijas un izejvielu cenām. Šeit mēs varam redzēt gandrīz to pašu grafiku redzējām otrajā slaidā, bet viņš ir par garāku periodu. Vēlreiz es uzsveršu uzmanību uz to, kas notika pēc tam, kad tika nodoti eksploatācijai kābeļi. Mūsu cenas satuvinājas, un
šeit jā, mēs redzam, ka cenas pieauga ne tikai pie mums, bet arī sistēmā Somijā un Zviedrijā. Respektīvi, tas pieaugums ir visiem, un ne tikai Ziemeļu valstīs, bet arī Eiropas valstīs. Un ja mēs paskatīsimies bišķiņ atpakaļ, nu tad 2014. Gads ir tas gads, kad Latvijā bija tik augsts cenu līmenis, bet ja mēs paskatīsimies uz Ziemļu valsts cenām, kas ir sarkana līkne, tad principā tāds cenu līmenis bija sasniegts 8 gadus atpakaļ 2011. Gadā. Šeit mēs varam redzēt Ziemļu valsts cenu statistiku kopš 92. Gada un līdz 2010. Gada. Mēs šeit varam redzēt cenu pīķus, brīžos, kad elektrības cena Ziemļu valstīs pārsniedza 110 eiro. Un ar šo slaidu es gribu pateikt to, ka Ziemļu valstīs tāda situācija, kad pēc kaut kāda laika pēkšņi cenas uzkāp ļoti augsta līmeni, nu, nav nekas īpašs. Tas notiek laika pa laikam, ar to ir jārēķinās. Mēs, kā jaunais tirgus dalībnieks, jāpriekš mums tas ir pārsteigums, ka tādas svārstības ir iespējamas, bet Ziemļu valstīs tas notiek laika pa laikam, un principā iemesli tam augstām cenām ir visu un tas pašs, piemēram, augsta ziema, tad atkal sausie gadi bija cenu pīci. Atkal, kad ļoti daudz sniega ir pretēja situācija, kad cenas nokrīt, nu šeit, jā, un cenas nokrīt līdz zem 10 eiro, un tik tiešām tādi gadījumi bija vēsturē. Tagad mēs parunāsim nedaudz par nākotnes prognozi, nu tad, lai saprastu to, kāda būs tā nākotnes prognoze, mums tad jāpaskatās uz to, kāda situācija ir ar ūdens rezervāriem, jo pašlaik tas ir viens no galvenajiem cenu ietekmējušiem faktoriem. Nu, mēs varam redzēt Ziemeļu valstu hidrorezervāru aizpildījuma grafiku, kur ir pelēka līkne ir norma, un tad sarkana līkne ir 2019. Gada aizpildījums. Nu, mēs varam redzēt to, ka aizpildījums ir zem normas, bet nu, vēl priekšā ir periods, un principā 3 mēneši vēl priekšā ir līdz tam periodam, kad Ziemļu valstīs sāks sniegu kūšana. Varbūt mēs varam arī cerēt, ka pa tiem 3 mēnešiem tie ūdens rezervuāri atjaunosies. Ja būs daudz nokrišņi, daudz sniega un pavasarī viss tas ūdens iekļus rezervuāros. Bet, ja mēs paskatīsimies uz šo grafiku, kas atspoguļo sniega segu Ziemeļu valstīs, un balta krāsa nozīmē, ka ir normas līmenī, ja uz sarkanājos toņos tas nozīmē, ka ir mazāk par normu, un zilajos toņos nu, būtu bijis, ja sniega sega ir lielāka par normu. Nu, tad no šī grafika mēs varam redzēt, ka uz doto brīdi sniega sega tajos hidrointensīvajos reģionos, jeb tie fjordi un kalni, kas atrodas, kas atdala Zviedriju no Norvēģijas, kā īstenībā mūsu interesējoša reģionā nu, daudz sniegā arī nav. Un tad šeit ir informācija par nākotnes cenam. Šī informācija ir iegūta no tirgus platformas, jeb Nasdaq OMX Commodities. Tā ir publiski pieejama informācija, un šis ir elektronikas nākotnes cenas. Nu, šeit ir statistika. Nu, mēs varam redzēt, ka cik svārstīgas cenas bija 2018. Gadā, bet nu, kas tad mūs sagaida nākotnē?
sakarā ar tām prognozēm par rezervuāriem. Mēs redzam, ka tas tuvākajā laikā visticamāk ka neatjaunosies. Tad nākošajā ziemā mēs sagaidām, mēs tirgus sagaidām atkal augsto cenu līmeni, jo tad ir paliek cerības tikai uz nākošo gadu, ka tikai nākošajā gadā atjaunosies rezervuāri. Un tad jau tālāk, 21. un 22. Gads pakāpeniski iet uz leju līdz ar izēvielu cenām. Bet jā, pagaidām izskatās, ka augsto cenu periods pagaidām varētu vēl nebeigties. Vēl svarīgi šeit pieminēt to, ka runa iet šeit par elektroenerģijas cenām, kas sastāda aptuveni tikai 30% no elektroenerģijas cenas un tarifu, ko jūs maksājiet. Tad mēs parunājām šodien par to, kur mēs esam nonākuši un kā tad izskatās Baltijas ziemeļvalsts tirgus. Sapratam to, cik liela nozīmē ir hidroelektrostācijām. Nedaudz kāram jautājumus par izēvielām un to cenu dinamiku. Un tad apskatījāmies nākotnes cenu prognozi. Tas no manas puses būs viss. Paldies par uzmanību. Varbūt ir kādi jautājumi. Jā. Es teicu, ka mājasaimniecībā. Šī tirgus schēmā ir redzams, ka mājasaimniecības var saņemt elektroenerģiju no ražotāja tikai caur biržu. Jā. Jūs, kā ir ar juridiskiem klientiem? Ir tā, ka mājasaimniecība tik tiešām pēc likuma var saņemt elektroni tikai caur biržu. Jeb no tirgotāja juridiskajiem klientiem oficiāli tādas iespējas arī nav, bet pastāv iespēja, kā arī tādi gadījumi ir reģistrēti, ka elektronika tiek ražota savam vajadzībām un, teiksim, viss, kas pietrūks, tiek iepirkts no Latenergo. Bet, teiksim, Latenergo, teiksim, pēc datiem 17. Gadā no pārdevu saviem klientiem caur biržu, 14%. Tā informācija, droši vien, to vajag lasīt, ka biržas produktu izvēlējās 14% klientiem. Tas nozīmē to, ka tā cena, ko maksāja klienti, bija piesaistīta tirgumu, nevis bija nofiksēta. Tā īsti nesanāk. Te ir rakstīts kopējais gala lietotājiem piegādātās elektroenerģijas apjoms, kas iepirks elektroenerģijas biržā. Man ļoti grūti šobrīd atbildēt uz jautājumu, neredzot to informāciju, kur tā ir nopublicēta. Tātad juridiskie klienti var iegādāties tikai, teiksim, pērkot no Latvenergo, bet jūs pērciet tāpat no biržas. Tieši tā. Mums, mēs kā biržas dalībnieks, mēs visu savu patēriņu, respektīvi visu enerģiju, ko mēs piegādājam klientam, mēs pērkam biržā. Un tāpat mēs visu savu pieejamo ražošanu arī pārdodam biržā. Tas ir nepieciešams un tie ir tādi tirgus nosacījumi, lai tā tirdzniecība būtu caurspīdīga un visiem saprotama un būtu saprotami cenu veidošanas mehanismi. Tāpēc mēs, Latenergo kā elektronikas tirgotājs, ir līdzvērtīga situācija, kā visi citi elektronikas tirgotāji, mums visu enerģiju jāiepērk biržā tā vai tā, neskatoties vai mēs ražojam vai nē. Jā, labi, paldies, bet Latvenergo pašizmaksu savai kilovatstundai jau neatklās. Pašizmaksa ir atkarīga ļoti no daudziem faktoriem, un tā ir balstīta uz tirgus, uz izēvielu cenām. Uz izēvielu cenām, jo, teiksim, gāzes stāciju izmaksas veido gāze un CO2.
Bet ūdenim, jā, ļoti labs jautājums, kā tad izcenot ūdeni? Un tā ir, teiksim, nu tā nav problēma, bet nu tirgu ir pieņemts tā, ka ūdeni izceno pēc tā enerģijas ražošanas veida, ko no piedāvājuma liknes tas ūdens iztumi. Respektīvi, mums ir, teiksim, elektrostācija, kas var saražot elektronēģiju pa 20 eiro. Un tad mūsu ūdeni, mēs nezinām, tik tiešām jums ir taisnība, ka ūdenim marģinālas jeb mainīgas izmaksas ir nula. Nu tad mēs, piedāvājot to ūdeni tirgu, mēs to staciju vienkārši pastumam bišku uz priekšu, un tad mēs varam ūdenim noteikt to cenu, kas bija tam enerģijas avotam. Jautājums. Nesen publiski izskanēja ekonomikas ministrijas iepirkuma rezultāti par elektroenerģijas iepirkumu, kurā uzvarēja Lietuvas uzņēmums, un, ja es pareizi atceros, Latvijas Energo palika otrie, bet īpatnēji bija tā cenā par kilovatstundu zem 1 eiro centa. Kā jūs varētu komentēt, jūsu cena, man liekas, arī bija zem 1 eiro centa par kilovatstundu. Jā. Tas bija biržu uzcenojums? Jā. Cik man zinām... Tad tā informācija nebija precīzi, ja? Nu, tā es atvainēšu. Jūs jau skaidrojat, faktiski, nu, ka jūs pārdodat tai biržai. Jā. Bet, protams, ja mēs pārdodam Lietuvai, tad man gribētos, ka lai Lietuva, nu, kaut vai tās pīķu stundas, kas pārdodam, vai viņi ar to OIK maksātu, principā? Ir tā, ka mēs pārdodam tai vienotā tirgu, jā, principā, kur nonāk enerģija no visām valstīm. Tajā skaita no Norvēģijas un... no Dānijas un Somijas, un teiksim, nekā nevar pateikt, kas te ir pa enerģiju pīķi stundās. Jā, bet pasalsim tam mūsu to cenu, ka mēs pārdodam. Pārdosim bišķiņ dārgāk, un līdz ar to mēs bišķiņ samazināsim to neefektīvo enerģiju, ko ražo mūsu TEC 2, faktiski, kas ir vispār diezgan galīgi neekonomiska no tehniskiem iedomājiem. Jā, un TEC stacija, nu, ok, šobrīd ir tā tirgu situācija, kad arī elektronis ražošana mūsu TEC termāls elektrostacijas ir ekonomiski izdevīga, jo tirgus cenas ir ļoti augstas, bet, nu, mūsu termoelektrostacijas arī ir, ir valsts drošības jautājums, jo mēs, teiksim, tajos periodos, kad cenas pieaug, ļoti augsta līmenī, tad mēs tieši arī darbinām savas elektrostācijas, tādā veidā samazinot izmaksas, iegādājot tas elektroenerģiju klientiem. Tas viss ir pareizi, bet es gribētu, lai pa to drošību maksātu ar tie lietuvieši. Faktiski lietuviešiem tāda paša cena kā mums, bet mēs esam ieguldījuši milzīgas kapitāla ieguldījumus, no kuriem mums iznāk tas OIK, un līdz ar to mēs, kā saka, esmu apdalīts, kā saka. Jā, nu, principā to efektu un tā naudiņa mums ienāk no, mūsu valsti ienāk no Latnergo peļņas, jo visa mūsu peļņa tiek, tiek atdota budžetam, un līdz ar to, nu, visa tā, teiksim, paaugstināta maksa, ko mēs saņemam pa tām pīķi stundām, ko jūs minējat, jebkurā gadījumā nonāks mūsu valsts budžetā.